Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām pravieša Jeremijas grāmatā, 7. Nodaļā, kur no 21. Līdz 28. Pantam mēs lasām šādi. Tā saka pulku kungs, Izraēla Dievs, jūsu sadedzināmos upurus lieciet pie jūsu kaujamiem upuriem un rījiet gaļu. Jo jūsu tēviem todien, kad es tos izvedu no Ēģiptes zemes, es neko neteicu un nepavēlēju par sadedzināmajiem upuriem un kaujamiem upuriem. Es pavēlēju šos vārdus, klausieties manā balsī, un es būšu jums par Dievu, un jūs būsiet mana tauta, un jūs staigāsiet pa tiem ceļiem, kurus es jums pavēlu, un jums būs labi. Bet viņa neklausījās, pat ausi nepastiepa un staigāja savā padomā un savu ļauno siržu stūrgalvībā, gāja atpakaļ, ne uz priekšu. No tās dienas, kad jūsu tēvi iznāca no Ēģiptes zemes līdz pat šai dienai, es esmu sūtījis pie jums daudzus savus kalpus praviešus. Ikdienas es nemitējos tos sūtīdams. Bet viņi manī neklausījās, pat ausi nepastiepa un bija stūrgalvīgi, un darīja ļaunu vairāk par saviem tēviem. Tu runās uz viņiem visus šos vārdus, bet tie tevī neklausīsies. Tu sauksi uz viņiem, bet tie neatbildēs. Saki viņiem, šī ir tauta, kas neklausa sava Dieva kunga balsī un nelabojas. Patiesība ir izdeldēta un iznīdēta no viņu lūpām. Tie ir svēto rakstu vārdi. Es pieņemu, ka ik viens no mums vēlas dzīvot labu dzīvi. Un šajā brīdī es pat nemēģināšu definēt, ko laba dzīve nozīmē, kā tā izskatās. Jo visticamāk, katram no mums ir kādi savi kritēriji, savi pieņēmumi par to. Šobrīd pietiks ar pašu faktu. Mēs gribam labu dzīvi. Un droši vien līdzīgi, kā atšķiras priekšstati par labu dzīvi, tāpat droši vien arī izpratne, kā labu dzīvi iemantot, kā to sasniegt, kā īstenot. Un visticamāk, kristīgi ievirzītiem cilvēkiem varētu likties, ka laba un izdevusies dzīve kaut kādā veidā ir saistīta ar Dieva labvēlību un svētību. Ja vien mēs spētu to iegūt, nu tad mūsu dzīvē viss mainītos uz labo pusi. Nu pat ja ne uzreiz, tad ar laiku noteikti. No šādas pārliecības savukārt izriet ļoti būtisks jautājums. Kā cilvēks vispār var nonākt Dieva klātbūtnē? Kur to meklēt? Kādā veidā viņa labvēlība ir iegūstama? Un te nu mūsu izdomas un fantāziju maisam gals ir vaļā. Un laikam arī cik cilvēku, tik pārliecību. Kādi teiks, lai iegūtu Dievu labvēlību, ir jāiziet uz baznīcu, jānoliek svecīte. Citi sacīs, ka jāpiesaka aizlūgums, un jo ilgāk, jo labāk. Vēl kādi teiks, ka mājoklis jāiesvēt. Citi saka, jāapmeklē dievkalpojumi. Kādi teiks, ir jāgavē, jālūdzās, jālas bībele. Jāziedo vai nu regulāri desmito tiesu vai vismaz kādu lielāku naudas summu, ir jāiesaistās kādā kristīgā kalpošanā un tā tālāk un tā joprojām. Citiem vārdiem, dots pret dotu. Dieva labvēlība tāpat vien jau apkārt nemētājas. Ja gribi, lai Dievs kaut ko labu dod tev, dod kaut ko labu arī Dievam.
Ja gribi, lai Dievs kaut ko labu izdara tavā labā, nu papūlies taču izdarīt kaut ko labu arī Dievam. Šāda veida domāšana, spriešana cilvēkam vienmēr ir bijusi dabiska un pašsaprotama. Jo tieši tā jau arī darbojas un funkcionē visa sabiedrība. Apzināmies to vai nē, bet mēs vienmēr tā darām. Mēs rēķinām un kalkulējam līdzi visiem tiem savstarpējiem ieguldījumiem. Jebkuras dabiskas cilvēciskas attiecības var iztēloties kā tādu kopuzņēmumu. Vienalga vai runa ir par ģimeni, darba vietu, baznīcu vai sabiedrību kopumā, proti mēs nemitīgi sekojam līdzi, lai starp ieguldījumu un ieguvumu būtu vismaz līdzsvars. Tikai tad mēs jūtamies pietiekam komfortabli savās attiecībās. Bet tiklīdz kā ilgāku laiku mums būs izjūta, ka mēs ieguldām vairāk, nekā saņemam atpakaļ, mūsos augs neapmierinātība, dusmas, netaisnības izjūta. Un ja nekas attiecīgajā sistēmā nemainīsies, tas ir tikai laika jautājums, lai šāds kopuzņēmums tiktu likvidēts. Un atkal viena alga. Par kādu veidu attiecībām būtu runa. Nav īsti skaidrs, kurā brīdī, bet cilvēks izlēma, ka arī attiecībām ar Dievu jābūt ir šādā veidā līdzvērtīgām. Mēs Dievam, lūk, piemēram, kaujamos un sadedzināmos upurus, pielūksmi un slavas dziesmas, bet viņš mums, nu to, kas nu kurā reizē mums ir vajadzīgs. Taču tas ir pārpratums. Traģisks pārpratums. Pirmkārt tādēļ, ka Dievs, kā izrādās, nevienā brīdī nav nec pavēlējis, nec pieprasījis no cilvēka dažāda veida upurus. Jūsu sadedzināmos upurs lieciet pie jūsu kaujiem upuriem un rijiet paši to gaļu. Kāpēc šāda pravieša Jeremijas tik emocionāli aprakstīta Dieva atbilde cilvēkam? Nu tad rijiet to gaļu. Nu laikam jau tādēļ, ka tādā veidā cilvēks mēģina uzspiest Dievam kādus darījumus, faktiski pieprasot garantētu iznākumu. Mēs taču tev, un tu taču mums arī, vai ne? Taču ne tikai Dievs nav pieprasījis šādu veidu upurus no cilvēka, un nesagaida tādus. Cilvēka un Dieva attiecības nekad nebūs līdzsvarā arī kaut vai tā vienkāršā iemesla dēļ, ka jebkas, ko cilvēks iedomātos Dievam pasniegt kā savu pienesumu līdzvērtīgā darījumā. Patiesībā tas viss ir paša Dieva, jau radīts un uzturēts. Līdzvērtība cilvēku un Dieva attiecībās nav iespējama ne tādēļ, ka Dievs neuzskatītu cilvēku par vērtīgu un cienījamu, tādēļ, ka šajās attiecībās Dievs vienmēr dod nesalīdzināmi vairāk, nekā vispār spējam iedomāties. Visnotaļ trāpīgi šo izjūtu formulēja savulaik apustuls Pāvils, rakstīdams korintiešiem. Viņš teica, ziniet, cilvēks varētu runāt eņģeļu mēlēs. Viņam varētu būt absolūta zināšanas par pilnīgi visu. Viņš varētu atdot visu savu mantu un pat savu miesu. Tas neko nemaina. Tajā nav nekāda ieguvuma, nekādu priekšrocību. Dievs aizvien ir pārāks par visu. Un kā mēs atceramies,
apustuļu ieskatā eksistē tikai viena vienīga kvalitāte, kas ir samērojama ar Dievu. Un tā ir mīlestība, jo Dievs pats ir mīlestība. Un ja mēs atceramies apustuļu Pāvila pārdomas par to, tad kļūst saprotams, kādēļ Dievs vienmēr dod nesalīdzinām vairāk, jo ne tikai viņa resursi, bet arī viņa mīlestība ir nesalīdzināmi lielāka par mūsējo. Mēs aizvien tikai varēsim tai tuvoties mazītiņiem mikroskopiskiem solīšiem. Jo mīlestība ir pacietīga, mīlestība ir labvēlīga, tā nav greizsirdīga, mīlestība nelielās, tā nav uzpūtīga, tā nav nepiedienīga, nemeklē savu pašu labumu, neskaišas, nepiemiņ ļaunu, tā nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību, tā panes visu un uzticas visam, tā cer uz visu un iztur visu. Mēs varam tikai mazītiņiem solīšiem tam tuvoties. Tātad cilvēks nespēja piedāvāt līdzvērtīgu kopuzņēmumu attiecībās ar Dievu, no kura tad gaidītos garantētos godīgos ienākumus. Patiesībā Dievs savā mīlestībā jau līdz šim mūs nepārtraukti uztur un sniedz visu dzīvē nepieciešamo. Bet kur tad ir tā labā dzīve? Daudz varētu tādā sašutumā jautāt. Jo, kā jau spriedām, mums taču katram ir savi priekšstati par to, kādai šai dzīvei jāizskatās. No atbildi joprojām ir tā, ka laba dzīve kaut kādā veidā ir saistīta ar Dieva tuvumu un viņa labvēlību. Tikai nepavisam ne tā, kā mēs varbūt to sākumā iedomājāmies. Pravietis Jeremijs šeit sniedz visnodaļ detalizētu aprakstu, kā cilvēkam, kurš tic Dievam, tikt pie labākas dzīves. Un patiesībā tas no sākuma, no sākta gala, bija jau paša Dieva padoms. Es pavēlēju šos vārdus. Klausieties manā balsī, un es būšu jums par Dievu. Un jūs būsiet mana tauta, un jūs staigāsiet pa tiem ceļiem, kurus es jums pavēlu, un jums būs labi. Tātad Dievs saka, ka viņa pavēles pildīšanas gadījumā tas paredzamais iznākums cilvēka dzīvē ir, un jums būs labi. Un mēs taču gribam, lai mums ir labi, vai ne? Tad lūk, saskaņā ar Dieva apsolījumu loģiku. Laba dzīve izriet no labas rīcības. Proti, jūs staigāsiet pa tiem ceļiem, pa kuriem es jums pavēlu. Laba rīcība izriet no labas ticības, jeb labām attiecībām ar Dievu. Proti, es jums būšu par Dievu, un jūs būsit mana tauta. Tur ir tās labās attiecības. Bet laba ticība, jeb attiecības, izriet no labas klausīšanās. Proti, klausieties manā balsī. Izredzētās tautas problēma toreiz bija tā, ka ļaudis neklausījās. Viņa neklausījās, pat ausi nepastiep. Un staigāja savā padomā un savu ļauno siržu stūrgalvībā, gāja atpakaļ, ne uz priekšu, Dievs saka. Viņi gāja atpakaļ. Ko nozīmē, ka viņi gāja atpakaļ? Tā taču nebija. Kā izrēlieši izbēga no Ēģiptes, tā taču devās aizvien tikai uz priekšu, uz apsolīto zemi. Nu labi, tur pārdesmit gadus padzīvojās pa tuksnesi krustu šķērs, kamēr nomainījās paaudzes,
bet atpakaļ taču neviens negāja. Acīm redzot, iešana atpakaļ šeit ir domāta ne fiziskā, bet garīgā nozīmē. Proti, Dievs aicināja cilvēku sārā no verdzības, aicināja brīvībā, aicināja uzņemties atbildību par savu dzīvi. Pašiem uzņemties atbildību par savu dzīvi. Taču nu būt ne visi šādam izaicinājumam bija gatavi. Viena daļa, kā to zinām, kurnēja, atcerējās vecos labos laikus, kad gaļas podos netrūka un skaidru norādījumu, kā dzīvot, arī netrūka. Bet te, izvestiem brīvībā, izvestiem tuksnesī, pašiem jādomā, pašiem jārūpējas, pašiem jāsaprot, kā dzīvot. Nav viegli. Un mūsdienās jau nav citādāk. Arvien ir tik grūti iet uz priekšu. Arvien ir tik grūti atteikties no ierastām klišejām savā domāšanā, priekšstatos, savā attieksmē, rīcībā. Aizvien gribas, lai kāds ne tikai gaļas podu noliek priekšā, bet arī darāmos darbus, vērtības, dzīves jēgu. Un liekas, ka drošāk būtu iet atpakaļ. Tur, kur viss ir zināms, saprotams un prognozējams. Bet izskatās, ka Dievs nekad neiet atpakaļ, bet vienmēr uz priekšu. Tiem, kuri ilgojas pēc vakardienas, ar Dievu nav pa ceļam, jo viņš vienmēr raugās rītdienā. Mērķis, apsolījuma piepildījums vienmēr ir priekšā. Ne aiz muguras, vienmēr nākotnē, ne pagātnē. Būt kopā ar Dievu nozīmē būt pārmaiņu ceļā. Ar katru noieto soli, ar katru nodzīvoto dienu, to veco, ierasto, atstājot aiz sevis. Ar katru soli, ar katru dienu uzdrīkstoties atklāt ko jaunu, pārsteidzošu. Tas nav viegli, tas nav komfortabli. Bet beidzot jāsāk pie tā pierast, jo tāda ir cilvēciskās eksistences būtība. Tāda ir dzīve. Tā visu laiku plūst un mainās. Pat ja mēs pieliekam ļoti lielas pūles, lai iestāstītu sev, ka šodien ir tāda pati kā vakardiena, ka es šodien esmu tāds pats kā vakar. Bet tā nav. Dzīve, esība, kā pārmaiņu plūsma. Un tādai dinamikai ir nepieciešama pavisam cita orientēšanās metode. Jo redziet, ja mēs dzīvojam uz vietas, ja mēs esam kaut kur apstājušies uz palikšanu, viss ir nosacīti vienkārši. Galvenais nedaudz papētīt apkārtni, iepazīt to, un tad jau ātri viss kļūst saprotams, paredzams, kas, kur, ko, kā. Taču, ja nepārtraukti esi ceļā, tad ausīm, acīm, aizvien prātam un sirdī, aizvien nepārtraukti ir jābūt atvērtam un vaļā. Jo tur visu laiku aizvien būs kaut kas jauns, ko ieraudzīt, ko piedzīvot, ko saprast. Tur aizvien jābūt gatavam pārmaiņām negaidītiem pavērsieniem. Jā, ceļojumu varēs baudīt tikai tas, kam ceļojums patīk. Ja mēs ienīstam ceļojumus, ja mēs ienīstam pārsteigumus, tad katrs ceļojuma mirklis šķitīs nepatīkams un nepanesams. Bet patiesa laba dzīve sākas no labas ieklausīšanās Dievā. Tā ir attieksme. Atvērta, uzmanīga, vērīga attieksme pret dzīvi
un tajā notiekošo. Dievs ir atklājies un aizvien atklājas daudzos un dažādos veidos. Bet par laimi mums, kā raksta vēstules ebrejiem autors, šajās pēdējās dienās Dievs ir runājis uz mums caur dēlu. Un kā raksta Pāvils, tieši Kristus ir neredzamā Dieva attēls. Un Dievam lapatika, ka visa pilnība iemājo viņā. Jā, tas nozīmē, uzmanīgi vērojot un klausoties Kristu, mēs atklājam, kāds ir Dievs. Mēs atklājam, kādās attiecībās mēs drīkstam būt ar viņu. Iedrošinošās, mīlošās, respektējošās, brīvību dāvājošās, tādās, kurās nav jāsajūtas atstumtiem, nosodītiem, apdraudētiem, citiem vārdiem, labās attiecībās. Bet labas attiecības, kā mēs to zinām, savukārt atraisa, dod drosmi, veicina dzīvesprieku, radošumu. Kā rezultātā mēs mācāmies uzticēties, sadzīvot viens ar otru, meklējot labākos risinājumus. Un skat, pašiem nemanot, sākam justies aizvien labāk. Vai tas obligāti nozīmē, ka mēs esam dabūjuši visu to, ko vēlējāmies? Ka ir īstenojušies mūsu sākotnējie priekšstati par labo dzīvi? Jo mums taču katram tāda ir. Nē, nevienmēr. Nevienmēr esam to dabūjuši. Vēl vairāk, visticamāk, mūsu priekšstati ir sākuši mainīties. Bet tas nekas, jo dzīvot ir kļuvis labāk. Tātad labu dzīvi veido laba rīcība. Labu rīcību veido laba ticība, jeb labas attiecības ar Dievu. Bet labu ticību veido laba klausīšanās. Izrādās dažkārt nevajag neko daudz, lai mūsu dzīve mainītos uz labu. Jo labais jau ir tepat blakus, atliek to tikai ieraudzīt. Āmen.